Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde joprojām nav saņēmusi informāciju no valsts drošību uzraugošajām iestādēm par nepieciešamību pārskatīt Pjotram Avenam piešķirto Latvijas pilsoņu statusu. Tas nozīmē, ka Lielbritānijas un Eiropas Savienības sankcijām pakļautais Evans joprojām ir Latvijas un Krievijas dubultpilsonis. Par to plašāk Zando Zobalode. Kopš pērnā gada dubultpilsoņiem, kas snieguši dažāda veida atbalstu agresoru valstīm, drīkst atņemt Latvijas pilsonību. To var darīt Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde pēc drošības iestāžu ierosinājuma. Krievijas līderim Vladimiram Putinam pietuvinātais miljardieris Pjotrs Avens joprojām saglabā Latvijas pilsonību. To šodien apstiprināja Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde, norādot, ka neviena drošības iestāde nav informējusi PMLP, ka būtu pamats atņemt pilsonību. Valsts drošības dienests apstiprina, ka pilsonību ir iespējams atņemt saskaņā ar pilsonības likuma 24. Panta 5. Punktu. Tas saistīts ar personas rīcību. Latvijā šos aspektus vērtē ārējās izlūkošanas dienests Satversmes aizsardzības birojs. Birojs norāda, lai rosinātu pilsonības atņemšanas procesu, kādai personai ir nepieciešami juridiski pārbaudāmi fakti par pilsonības likuma 24. Panta 1. Daļas 5. Punktā minētajām darbībām attiecīgajā termiņā. Šādu faktu iegūšana, apstrāde un izvērtēšana ir laikietilpīgs process, kas prasa saziņu ar citu valstu kompetentajām iestādēm. Informāciju par konkrētām personām un pārbaužu gaitu Satversmes aizsardzības birojas paust nevar, jo tā ir klasificēta informācija, kas ietver izlūkošanas, pretizlūkošanas procesā vai starptautiskās sadarbības rezultātā iegūtas ziņas. Tāpat SAB nekomentē arī savu saziņu ar Latvijas valsts institūcijām un partnerdienestiem. Tikmēr Ukraina paziņojusi par Avenam piederošas bankas nacionalizēšanu saskaņā ar likumu, kas ļauj nacionalizēt bankas, kas pieder īpašniekiem, pret kuriem noteiktas sankcijas. Zando Zobalode, Latvijas televīzija.